Es pilnībā izprotu cilvēkus, kuri satraucās par to. Es domāju, nezināmais vienmēr ir mazliet biedējošs un arī radikalizācija dažādu ideju, nonākot sociālajos tīklos un internetā, mūsu latviešu šķeļ. Tas, kas šobrīd notiek, mēs vienkārši kliedzam. Mēs esam divās tādās nometnēs, ir tādi superhumānisti, jo gribas jau būt izpalīdzīgam un labam. Un tā otra puse, kas tomēr sargās, kas domā par to, bet tā taču mana valsts un mani bērni un kas notiks, un arī tas ir varbūt labi un pareizi. Bet tas, kas šobrīd ir varbūt, manuprāt, personīgi nepareizi, ka mēs vienkārši kliedzam, mēs nesaprotam, kas notiek. Mums arī valdības pārstāvi neuzskaita šos te ieguvumus vai zaudējumus vai riskus. Mums nav tāds varbūt riska menedžments vai plāns vai izvērtējums. Man gribētos, lai kāds nāk pie mums un arī man, es nesaprotu, ko tas viss nozīmē, lai kāds nāk un ar mums komunicē par to, ko tas nozīmē. Kā tas notiks? Kas būs? Cik dažādi tas būs? Kā tas notiks? Mēs esam Eiropas valsts, un kā mēs zinām, Eiropā ir ļoti daudz dažādu nāciju pārstāvi, un tas ir skaisti. Jo Latvija varī, mēs vienmēr esam, īpaši Rīga ir pilsēta, kurā ir bijuši tik daudz nacionalitāšu, mēs ar viņiem lepojamies, ar to pašu Berlīnu, Reizinšteinu. Mēs esam ļoti, ļoti multikulturāla vide un pilsēta, un mēs, es ceru, arī tādi būsim pēc Padomju Savienības. Mēs atgūsim caur tos posmes ar to, ka mēs esam saimnieki savā zemē, mums ir sava stāja un mugurkauls. Latviešu valoda ir vienīgā valoda, mēs spējam nest savu kultūru, nepazaudēt, priekā dalīties ar to, mācīt citiem, tanī pašā laikā būt atvērtiem pret to citu, kas ienāk mūsu valstī, pa mūsu durvīm, mēs pie tām durvīm viņus sagaidām, mēs tās durvis nevis klapējam ciet, mēs viņus turam vaļā un saprotam, kas notiek. Es domāju, ka šobrīd tas kautiņš vai tā masu reakcija, tāda viedokļu atšaudīšanās ir kļuvusi jau par tādu sāpīgu tematu, es domāju, mēs es pat teiktu, tādu valstisku krīzi, kurā mēs vairs nesaprotam, ko īsti darīt, jo nav neviena, kas mūs tā kā savāc kopā. Un nevar pārmest, varbūt, tiem cilvēkiem, kas nekad nav bijuši ārpus Latvijas, ka viņi uztraucās par to, kā būs tas citādākais. Un es tikpat labi arī saprotu tos cilvēkus, kas ir daudz dzīvojuši ārpus, un tā skaitā man ir tā bijis iespēja dzīvot lielākajā musulmaņu valstī pasaulē gadu. Es islāmu saprotu, es saprotu tos noteikumus, es saprotu, ka tas nav radikālisms. Viņi arī pieņem citas kultūras. Tad, kad es nokļuvu Ačes provincē, kas ir ārkārtīgi stingra islāma province, viņi respektēja mani, viņi nelika man aizsegt ceju. Viņi teica, varavīksne ir daudz krāsas, ja nebūtu kristieši, tā varavīksne nebūtu tik skaista. Mani uzņēma visās musulmaņu mājās, viņi priecājās par to, ka es cienu viņu kultūru. Ja es kādreiz aizklāju savu augumu, kad es devos pie bērniem vai pie vīriešiem, bet viņi mani ļoti cienīja, un tā ir lielākā musulmaņu valsts pasaulē, un es saprotu, kas ir islāms. Un man šķiet, ka tā vietā, lai kāds nāktu pie mums un teiktu, ziniet, nu ir pasaulē tāda situācija, un mēs zinām, ka vidēja ienākuma baltais ir dominējušas pasaules iedzīvotājs, mūsu vēlmes pēc iPhoneiem, mūsu vēlmes pēc labas dzīves ir tās, kas rada militārus konfliktus. Mēs dominējam. Mēs esam eiropieši, skaitā arī mēs latvieši, mēs redzam šo pieprasījumu. Un mums interesē gan nafta, mums interesē gan labas dzīvesveids un tās likumsakarības, kas notiek pasaulē, mēs bieži negribam ievērot. Un tas, kas šobrīd notiek Arābu valstīs, ir kaut kas tāds, kur daļai esam arī vainojami mēs. Un brīdī, kad mēs tik skaisti dzeram kanēļa kafēnīcā kafiju un skatāmies ziņas, tas liekas ļoti tālu, bet tagad es aizbraucu uz Jordāniju un redzēju, ka nācija, kurā ir 6 miljoni, no kuriem 2 miljoni ir bēgļi, lielākie uzņēmēji ir tieši Jordānija, kas uzņem visvairāk bēgļus no Sīrijas šobrīd. Kad es iebraucu iekšā, mēs pie vakariņu galda draugu ģimenei stāstu, ka mums Latvijā mums būs jāuzņem 250 bēgļi. Viņi smējās un saka, mīļā, 250 tūkstoši nav nekas. Tā brīdī saka, mums tiešām būs 250, nevis 250 tūkstoši bēgļi. Viņi vairs nesmējās pat. Un, protams, ka tie ir viņu kaimiņi, un mēs arī uzņemt lietuviešu snigāņus, un tā kultūra ir citādāk un savādāk. Bet es domāju, ka viņiem ir karalis, kurš visu laiku nāk, ar viņiem runā ar tautu un saka, ka mums ir jāpalīdz kaimiņiem, mums jābūt lepniem, mēs palīdzēsim, mēs kaut kā sociālo budžetu savērpsim un jāatzīst, ka viņiem šobrīd Jordānijā tā situācija ar visu to, ka sociālais budžets ir noēsts un varbūt pārapdzīvotība, Sīrijas bēgļi un arī bēgļi no Kuveitas un bēgļi no citām valstīm, viņi ārkārtīgi ciena karali un ciena to nāciju, kas viņiem ir palīdzējusi. Viņi tais referendums nebalso par to, ka Sīrija tagad būs noteicošā, bet es domāju, tieši tā sajūta, ka es lepojos, es negribu būt mūžīgais nabaks, es negribu būt mūžīgais pieprasītājs, es esmu ļoti bagātas valsts pārstāve, es esmu lepna ar to, no kurienes es nāku, un es varu palīdzēt. Es neesmu nabaks, es varu palīdzēt citiem. Un ja kādam vajag nepieciešamība, es domāju, ja kāds brauc laivām par jūru un kāds lūdz palīdzību, kā kādreiz mēs latvieši lūdzām palīdzību, tad es jūtos bagāti, mēs varu palīdzēt. Es negribu būt mužīgais nabaks, kurš saka, jā, bet tur, laukos, tad palīdzam labāk tiem vientuļiem vecākiem.
Es tomēr uzskatu, ka mēs esam bagāta valsts. Es esmu no bagātas un stipras valsts, un mēs varam palīdzēt. Es domāju, ka vislabākais plāns ir tāds, ka mūsu līderi runā ar mums un aicina situācijā, kad satiek uz ielas kādu bēgli vai aicināt vienkārši, nezinu, jaunus cilvēkus aicināt viņus skaņības kultūras centru, varbūt kādu piekdienas vakaru, ka mēs ar viņiem runājam, jo man liekas slitākais, kas var notikt, ir, ka mēs ar viņiem nerunājam. Protams, ka varbūt daļa no viņiem uzturēsies tikai mirkli un tālāk dosies uz citām rietumu valstīm vai atpakaļ uz dzimteni iespējams. Bet ka mēs ar viņiem runājam, jo mums latviešiem esam viencētnieki, mums patīk uzbūvēt dzīvžogu ap sev māju un tā kā nerunāt. Un tad liekas, nu, ka tā problēma pat no sevis tur risināsies. Es domāju, ka vislabākais variants būtu tāds, lai kādi, no kādas valsts šie bēgļi nebūtu, vienalga. Es, protams, neesmu kompetenti, lai par to spriestu, kā būtu vislabāk viņus uzņemt un sortēt, bet man ir svarīgi, ka mēs ar viņiem runājam, ka mēs uz ielas vai vietu, mēs viņus tā kā ar viņiem dzīvojamies. Un es domāju, tālāk jau runājot par to, ka mums nav varbūt daudz arābu valodas speciālistu, mums ir daudz biznesa, kurš šobrīd notiek Dubajā un apvienoties Arābu Emirātos. Mums ir lielā pārstāvniecība, tur mums ir konsulāts tur, tad mums ir tagad tulki arī. Varbūt mēs varam sadarboties un viens otru tā kā lieliski labā vārda nozīmē izmantot. Viņi dzīvo šeit, un mēs izaudzinām jaunus tulkus, kas mums palīdz veidot biznesu. Tā taču brīnišķīga iespēja. Arābu valstīm un Latvijai mums ir tik daudz varētu būt sadarbību. Viņi zina to klimatu tur, viņi saprot kultūru, parāžas, tradīcijas, valodu. Un kādēļ mēs nevarētu, man būtu interesanti, es domāju, arī modas industrijā, piemēram, sadarboties, kur regulāri vajag šos te tulkus un palīdzību, kā varētu sadarboties ar šīm valstīm. Un kāpēc mēs to, galvenais ir runāt, sadarboties, un es domāju, gan uzņēmējdarbībā, gan kultūras ziņā, gan, varbūt, es tik daudz tās iespējas redzu, un man šķiet, tik forši būtu, ja kāds pateikt un tā kā izskaidrot, kas notiks un kā notiks un tā kā aicināt mums būt kopā. Es domāju, ka šobrīd ir tās bailes jau rodās no tāda vakūma, tā nezināmā. Un visvieglāk bailes pārvarēt ir, vadoties pēc stereotipiem, pēc kaut kādām ezotērikām, pēc, es no rīta lasīju, ka tagad ir viena gaišreģa paziņojusi, ka Eiropa aizies bojā, jo viņu pārņems tā kā musulmaņi. Bet vai tas tiešām saprātīgā, gudrā, inteliģentā valstī, kā Latvija ir iespējams, ka mēs vadāmies pēc šādiem principiem, tas bailes nevar pārvarēt ar jaunām bailēm. Mums ir jāstājas tam pretī, jo mēs esam daļa no Eiropas. Es domāju, tas, ko šobrīd pārdzīvo, piemēram, Austrija, Ungārija un Vācija, mēs pat nevaram stādīties priekšā kāds ir, un viņi palīdz. Un man liekas, arī Latvijā ir virkni cilvēku, kas grib palīdzēt. Es negribu nevienu nosodīt. Es domāju, tas ir normāli cilvēku uzdod jautājumus, viņi baidās, ja viņi rūpējas par savu valsti un bērniem. Mēs zinām, cik trausli ir Latvija, cik mēs varam viegli viņu pazaudēt, redzot, kas Ukrainā notiek. Mums ir ļoti svarīgi būt, bet tāpēc esam saimnieki. Tāpēc sadarbojamies, lai viņi jūtas labi, lai mēs kopīgi varam to valsti veidot, saprast, kā mēs risinām šo krīzes situāciju Eiropā. Bet svarīgi ir tas, ka ar mums kāds runā par to, ka ar mums kāds komunicē par to, kas stāsta, kas notiks, kā tas notiks. Jo mēs redzam ziņā šausmu skatus, mēs redzam izskalotus mazus bērnus. Es domāju, ka kura māte, kas ir Latvijā, nekad dzīvē, tā kā negribētu pieļaut to, ka kad notiek šāda situācija, kāds bērns tiek izskalots, un mēs pasakam, nē, jūs paliksiet mūsu robežām, mēs brīnišķīgi pavadīsim laiku, dzīvosim komfortabli, lai tie bērni skalojas. Es domāju, tas ir, nu, es biju šausmās, ka es to redzēju. Es biju šausmās, redzot, kā reportieri bēgļiem liek priekšā kāju, lai viņi klūp par bērnu rokās. Man tas liekas, es domāju, jebkuram domājušam cilvēkam Latvijā, viņi to arī nesaprot. Un tas ir, tas mīti par islāmu ir tikai tāpēc, ka mēs varbūt mums līdz šim nav bijis saskara, mums nav mošejas, mums nav šādas pieredzes. Jā, un es domāju, ka es negribu vienu nosodīt, es domāju vienkārši, ka mums ir jābeidz kliegt, un mēs esam piesāņojuši to telpu ar šausmīgām lietām, un arī man reizēm gribas tā kā kaut ko izkliegt, bet es mēģinu nomierināties un domāt, kā mēs to visi kopā varam atrisināt, kā mēs, kā forši cilvēki, kā forša valsts, kā bagāta valsts varam izdomāt. Es domāju, ka mēs esam ļoti gudra valsts, mums ir ļoti forša kopiena, latvieši, krievi. Mēs varam izdomāt foršus veidus, kā to risināt, varbūt veidot kaut kādas fokus grupas, dombiedru grupas, kas tagad jau top, nevalstiskās organizācijas, ļoti daudz lielisku cilvēku, kā tu, Linda, kas par to domā. Nu, tā kā, un es domāju, ka katrs ir gatavs pielikt roku un palīdzēt pie tā. Tas apgalvojums par sliņķiem man šķiet pilnīgi nevietā, jo skaidrs cilvēks, kurš ir spējis šķērsot robežu, savāk naudu un ģimeni un savu visu mantību, diez vai viņš ir sliņķis. Tas cilvēks ir spējis atkulties līdz Latvijai, tas ir uzņēmīgs cilvēks. Nevēlēt no Latvijas arī, kad mums otrā pasaules kara laikā izbrauc ārā, varbūt es teiktu, labākā Latvijas daļa, mūsu inteliģence, tad viņš bija uzņēmīgākie un labākie cilvēki. Tie, kas nespēja, vai tie, kas gribēja aizstāvēt Latviju, palika, ne jau tā, kas īrieši neaizstāv savu valsti, viņi taču tur karo. Tie ir bērni, ģimenes, vecāki, seniori, tās ir mammas un jaunie vecāki, kas izbrauc.
Ja taču nav sliņķi, tie nav sliņķi, kas negrib savu valsti aizstāvēt. Es domāju, tā situācija šobrīd ir dramatiska, nevēlta viņi pamato valsti. Un es domāju, ja viņi ir spējuši nokļūt līdz Eiropai, stāvot viņus par sliņķiem neizdarīgiem un bažīties par to, ka viņi dzīvos uz mūsu budžetiem, nu, tas ir ļoti saudabīgi, lai teikt vairāk. Manas personīgās bažas ir par, varbūt par tām burkām un to sajūtu, ka mums kultūrā nav pieņemts aizsegt seju. Tā ir tāda liela diskusija, par kas arī notiek Eiropā. Es domāju, viņa arī Latvijā būs ļoti aktuāla. Kā miedarboties šo kultūru un kas ir tie mūsu, tā kā, jo mēs dzīvojam savā valstī, mums ir savi noteikumi un savas tradīcijas. Mēs nemēdzam aizsegt seju. Un tad es domāju, ka tās ir manas bažas, kā šīs kultūras miedarbosies. Bet man jau kā tādam humoram cilvēkam šķiet, ka ir sarunu un diskusija. Vienkārši tas viss ir jārisina, par to ir jārunā.